pirmā pusfinālā, bet mēs skatāmies, nu jau cīņa ir daudz sīvākā, praktiski līdzvērtīgi līdz pusfinālā, šeitiem zilajā trastē. Un Andrejs ir viens tāds sāpīgs kritiens uz degunā. Tātad pirmajā trasē pārliecinies ir Andrejs. Māris varēs pacīnīties vēl 3 sekundes, gan un būs zaudējis, bet uz otro braucienu varēs tikt. Un pēc tam nākošajā pusfinālā pārī tiksies Edgars Lešiņš sarkanajā trasē un Udis Puškaurs zilajā trasē. Tātad Māris finišē, jā. Un pārtajās pēc tam uz otru braucienu. Ļoti sīva cīņa. Uz riska rodeļas trakas studentus. Uzvar Udis Puškaurs, nu 18. Tātad V30 grupā. Vladislavs Žuks vienatnē, viņš gatavojas savam finālbraucienam, viņš iepazīst trasu, bet viņa konkurenti tūdaisēs viņa brauc pusfinālu tātad. Mēs piezemējam zilās trases sportistām, tātad Kristaps Bergmanis finišēs tā pirmais, ir 3 sekundžu handikaps uz otro braucienu Kristapam Bergmanim. Sarkano trasi, Anetes trastiņa brauc viena, jo viņa gaidīs cīņu pusfinālā, kur cīnīsies Katrīna Meldmete un Ieva Meldere, viņai tā ir trastas iepazīšana, kura beidzās. Tāpēc pārliec no šniegum sievas moderas izpildījumā, viņa arī uzvar braucienā ar pārsvaru 3.5. Blūmu un Daniels Kogels Jurģi Grigorjevu. Patreiz diezgan līdzīgi, priekšā ir nedaudz Daniels Kogels un pāris sāk riskēt un finišā. Uzvar Daniels Kogels, 0.29. Dainis Traujas zilajā trasē. Mūsu esošais olimpietis pret mūsu bijušu olimpieti. Un tātad, jā, drusku riskē Mārtiņš. Bet nu pārliecinās, uzvar Mārtiņš Onskurs. 0.83. ir Mārtiņa Onskura pārsvars. I'm a wrecking animal with these cameras in my grill. Flashing lights, flashing lights. Diezgan pārliecinoši, priekšā mums ir Adrija Baldiņa. Un uzvar Adrija Baldiņa. Nu, patreiz augstaļā ļoti līdzvērtīgi spēlētākošanās starp Dani Blūmiņu un Dāvis Vēlnieku. Izpusēji nedaudz priekšā ir Gans,
bet ļoti nedaudz. Un finišē uzlaks patreiz pirmajā braucienā Sanis Lūmiņš par 0,16. Fotofinšķienis rezultāts uzvārts Svens Mārteļos 0,09. Svens Mārteļos ir ātrāks pār Kristapu Zēlu. Palazītēm iegūst vadību arī zilajā trasē. Un Karolīna finišē ar uzvarot otro braucienu un kvalificējās finālam. Un arī otrajā trasē Laura Aleksandra Fišere ir vadībā un tāpat viņa pirmu kvalificējās finālam. Ļoti sīva cīņa starp Andri Krauju un Juri Žagaru. Juris Žagaru sarkanajā trasē, Andris Krauju zilajā trasē. Un nedaudz vadībā ir uzvirzījies Juri Žagars. Jā, izskatās, Sandrs sāk ristē, bet vai nav mazliet par vēlu? Nē, grūti teikt, pēc! Finiš! Braucienā uzvarēja Juris Žagars, bet koplaikā Andris Krauja. Tātāl Andris Krauja par 8 simdaļām. Izrauj uzvaru un goda startēt lielajā finālā ar Ivaru Ozoliņu. Kā mēs redzējām. Arī tagad no starta Žakuņa izraujas pārliecinošu vadībā. Un aizķeras dalībnieks sarkanajā trasē un pārliecinošu uzvar Žakuņa Kriskaita un nodrošina vietu lielajā finālā. Tātad Žadvīna Kriskauta ir lielajā finālā. Cīņa par simdaļām. Patreiz vadībā ir izrāsies Vika. Bet no... Ienesā Kriskaut un pietuvāties un... Un gaidāms finišam. Nē, diemžēl uzvar Vika Ciesniece. Otrajā braucienā viņi ir stipri līdzīgi, bet zinot to Andrejam, Andrejs nedrīkst riskēt, jā, ne, tā arī notiek. Viņi ar otrajā braucienā Andrejs Mihailovs un kvalificējas lielajam finālam Māris Antoniēģis cilajā trasē. Un Ēģis uzkārs sarkanā, fantastiska cīņa pēc pirmā braucienā, bet Edgars pieļauj kļūdu un... Diemžēl tas nozīmē, ka viņš varēs cīnīties tikai par 3.-4. vietu. Tātad Edis Uškārs cīnās finālā ar Andreju Mihailovu, bet par 3.-4. vietu cīnīsies Māris Antoniēģis un Edgars Ļašinskis. Un Dāvis Sveinieks izcīnīs uzvaru, bet kāds ir trasē zilajā trasē un Svens Mārteļos sarkanajā. Pirmajā trasē vinnē Svens Mārteļos 900 augalējai. Kolāks kritiens. Jācer par Svenu kārtībā. Viņš atsēdās un ar lecienu gandrīz pāri žodam pāri kārā.
Šiem zinu, līdz tam brīdīm vadībā fantastiski. Nu, ja viss kārtībā, tad aplausas vienam nezinu.